Nu, pastāsti vēl. Kas mums šodien šeit? Šodien mums ir meistarklase. Šodien mēs pinām kokus. Mums ir četri Ar pus cilvēku? Rīgas, bet vispār no Latgales. Jūs paņemt jaunus, un tad jūs iepriekš šeit. Jurijs jau pirmos labojumus veids. Jums ir kaut kas nepareizi ar parakstu lapšu. Kāpēc grūti iet priekš? Jā, labi. Zeme parakstu lapjā, es nezinu, kāpēc tik grūti viņš iet. Pagad, cik ir 5? 5, 6. Jā. Mēs ļoti cenšamies, mēs zinām, ka mums sanāks. Protams, nebija neviena cilvēka, kuram nesanāks. Jā, mums visi, kas ir bijuši, visiem ir sanāks. Kas attiecas uz vīriešiem. Skaties. Jā. Kā Ronalds. Ronalds. Jā, paldies. Kreiso roku uz sevi, labo prom un pāri. Ja? Ņem tos no 6, ja? 3 uz šitā, jā, pārliek. Kreiso roku abi? Kreiso uz sevi, labo nostāt. Un roku šitien te pa vidu atstājam. Ņemam nākamos 6, atkal to pašu, ja? Labo pastum prom. Sakrusto un sakrusto tos, kurus mēs turam kreisajā rokā. Насколько по-разному, да, рассказывают? Что, пятка? Kā ir ātrāk? Uz tā mēs liekam. Es jau arī ieliekam knaķi. Tā, Ronald, man liekas, ka tev drusciņ savādāk nekā Ulris. Nekas, viņam sārds koks. Jā. Es uzlikšu nākamo un iešu jums Tagad tu, palīgā. nē, tu visus 6 paņem. Tu viss 6. Tev jāņem 3. Tev jāņem 3. Pa trījiem? Jā, no katra 6. Tev nu kāds pa 3. Kur ir problēma? A, kā tevi sauc vispār? Tu man kā tā neiepazīmies. Evertiņ, kā tevi sauc? Kā tevi sauc? Nē. Kāpēc nē? A, man sauc Jā. Nē, man sauc Ļā. Jūļā. Da, Juļā, Ļā. Man sauc Ļā. Mārtiņš sauc Tiņš. Un mums ir maiņa, redzi, tur ir uzrakstīt Ļātiņš. Redzi maiņa? Ļātiņš. Jā. Un tas šito maiņu mums uztaisīja viens no подписчиков. No sekotājiem. Jā, sekotājiem no Igaunijas. Jā, tas ir paskastīts. Tur atveras durvis, jā, Ļātiņš. Visam ir pirmas burtas vārdas vai uzvardas jākopa. A mums ir pēdējais Ļātiņš. Nu, tu bijusi domāt, ka tava dzimšanas diena tev pie darbu bija. A tev tieši šodien dzimšanas diena? Jā, tieši šodien. Vispār, я бы психанула и с чемоданом из дома ушла. Tieši šodien. Bulduros. Tieši 29 gadus atpakaļ. Bulduros. Piedzimēja. Nu kā? Viss notiek. Nu, ļoti smuka. Gandrīz labi visiem uzreiz sanāk. Es pat teikšu, Mārtiņš, ka Uldim smukāk nekā tev. Protams. Как это? Нам пофиг, вам приятно. Jo lielāk rombiņas, jo vairāk atveras uz augšu. Tas ir slikti vai labi? Nē, es tev teicu, kā tu gribi. Jo mazāk rombiņi, Vairāk nāks vaļā. Ja būs mazāk, viņš ies cietas uztains. ja viņi būs vienādi, viņš būs taisns. Tad tā. Protams, kā, 50 uz 50. kā tu gribi. Tā, Tas jā. ir tavs koks. Ies uz 50, tur nesanāks, tev būs šķīvi gais. Nu, varbūt viņš grib tā. Man jau prieks, ka manam vīram kaut kas labāks nekā citu sieviešu vīriem. Vismaz pīnums. Bet tai smārtā viņa tur kaut kā iebāž tos kokus. Ot mums bišķiņ vajag uzlabot. Viss ir pareizi, bet šķībi, nāc šeit. Ejam everything?
Jā. At paskaties no sāniem. Redzi? Nav taisni, nav, nu tā, Jā. forma nav. Стороны нам нужно сделать такой забор. Jā, bet tas ir darbs. Katru gadu, Jā, daudz, pats pirmo strigāts gadu потом. vispār. Pirmais gads ir traģiskākais. Подстригать Jā. потом все время. Pirmais Nē, gadu. tas Это фигня. Tā nav problēma. Jā, cita problēma. Ir cita problēma. Es izstāstīšu. Es visu skaidrs, problēmu labi. Да. izstāstīšu. Не отвлекайтесь, а то опять пойдет. Во-во-во, tā. Viss būs. Nu, te Vēl var koci. šķirēt vienreiz. Kā tu gribi, jā, var. Tev var pat, man liekas, ka divi. Nu šeit jau ir, nu vienu točno varu. Pa ziemu var Tu tagad pilni? ar, jā. Pa ziemu var šitie uguņtiņi. Šeit. И они будут рассеивать свет, красиво будет. Kā Ēģiptē sniegs. Uzreiz jāiestāv lampa. Ar to arī būs vajag padomāt pēc visu, ko mēs pastāstīsim beigas. Var, bet ja tu viņu neizņems otrā gada, nu pēc 3 gadam tu nevar viņu no turien izņemt. Viņš jau Да, iesakņojās, но, jāsvar izpodē. nu iesakņojas tas ir Kāda viens. poda? Ko? Zemes Poda tādas, nebūs, zemes. jā. Pēc mēneša jūs zemes tādas. Poda nebūs līdz zemē. Nē, nu tie ir galdniekiem. Nu, visādām lietām. Ir kļūda, ir, jā. Tas snaidrs mums. Jā, ir, skatas, uzmanīgi skatas. Jā. Es arī redzu. Man Nē, Nē, Nešķi to nokšu atpakaļ. nē, tur jau ir kļūda. Šiķiem te viņš nav izgājis. Saka. Jā. nu vo. Maločiks. Iet, jā. tas ir no īstajām ogām. Mēs Jā. tagad ņemam striķīti, šitā tā kā maizes kādu vietu sēja. Izvaram cauri. Sazalkam bišķiņ tā krustu. Apmetam riņķi. Vairāk reizes lūdzu. Ja grib vairāk reizes, Vajag. tad dar to vienreiz. Man pietiek. Un sasē. Un šitā viss riņķi. Un viena līmeni. Vienā līmenī. Jā. Papliet. Iet pirmā. No augšas sāk. Nē, mums tikai augšņu Tikai 8 vienā reizes. rindā. Tikai Jā, jā, jā. Pazaudējās uz dievus. Nu, vo. Un šitā te paņemam visus kopā. Višķiņa augsta. Un te ir pats traģiskākā lieta. Pagaid, bišķiņ, es ilgrēcīšu pēc tam. Šitā te, jā, lai roka šitā te ir taisni. Un pats galvenais ir nebaidīties iegriezt sev pirkstā. Griezt līdz ar roku, jā? Šitā. Tad sanāks taisni. Parasti tas pirkstiņš grib celties gaisā šitā. Ot, un šitā mēs viņu apgriežam. Apmēram skaidrs. Sākam ar jubilāru. Noņem nost no kastes. Jā. Visu čupiņu. Šitā. Ņem tā, lai to visu paņem. Ja? Šitā te. Kaut kur bija šaukstā te. Jā. Tu pirkstu. Jā, vo. Pirmais koks. Nu jā. Šitas ir tas laimīgākais brīdis. Tagad visi skatāmies uz seju, kad pēdējais grieziens būs. Lai puķis Mama, видишь, какая? Papleti tā vaļā. Jā. paldies. Šeit, no, вот так. Paldies! Aha. Es Ronald apsolos sapīt šo tagad ar šo sildinošu ņorīti un mogu žagariņu. Ar ko nopēt nākamreiz. A šķēres kur? Aha. Es nezinu, tas ir kaut kāda maģija, jā? Tas ir pēdējais grieziens.
Varbūt Pirkstiņš, apakaļ pirkstiņš. maziņo pirksteņu atpakaļ. Satri glazā, satri! Popoliņi. Ne, tā bieži aiziet šķīvis, pirkstiņš paceļās. Nākamais, kurš Sanāksim uz nākamais? slotiņa. Jā, davai. Puliem visiem. Jā, to. Ot prям šeit viņu uz... Tā, nebaidies pēc tam. Variņu garāk man gribas, lai... Nu, droši paņem augstāk. Šī. Jā, jā. Подожди, стой. О, грязь. Tev jākāp sabrēc. Ir. Хе-хе. Degīt jāpastiem, jā. Šeit, no saniem. Šitā paplēm. Saniņam, jā, vot tā. O, Roka elpo nav tad augšā. turi. Tad tu ņem nosau savu. E to pēc tam. Vito pēc tam. Neturēšu. Nu, Pirkstiņš apakaļ. Un zem pirksteņa. Tieši zem pirkstiņa jāgriez. kā viņi sprākst, kā zirņi. O. Paskaties, cik skaisti. Super. Un tu Nu, teici, ka nav forši. Kā karalienes kronis pilnīgi tāds. Uz galvas var tādu likt. Jā. Ej, tai pusē lūdzu. Labi. Ja? Jā. Es iedošu visiem instrukciju, ko mājās līdz, lai būtu. Paldies. Izstāstīšu dažos vārdos par šo te visu pasākumu. Tu esi apķērusies ar manu koku, ja? Tas ir tas? Mans, jā. Tas ir man. Tā, ko mēs tam sakam? Ūdens sākumā. Vissvarīgākais. Sāksim ar to, ka pirmais, ko jūs izdarat, ka atvadat viņu mājās šo te kociņu, ieliekam viņu spainī ar ūdeni. Apmēram šī tik tālu ūdeni. Istabā vai ārā? Telpā vai ārā? Ārā labāk būtu siltumnīcā, patreiz jau vēl varbūt kaut kādi, varbūt sali vai kaut kas, ja, tad var sklēvēt mājā ielikt. Bet, kad vot tik karstē, tad nē. Ne siltumnīca ārā. Jā, labi. Jā, tā kā. Pašlaik siltumnīcā. Uz vakaru ieliksim. Uz nakti. Tas ir pirmais. Ja, kāpēc viņu vajag ielikt ūdenī? Vajag ielikt ūdenī, lai viņš visu laiku dzer. Un pēc kādu laiku viņš sāks dzīt, pa visu slumbu sāks dzīt ārā dzinumus. Kā saka, tomātu padusīti šitās te visas līdz striķiem, no apakšas līdz striķiem, visi jālauž ārā. Reizi nedēļā apmēram tas būs. Tāpēc arī saka, ar žogu neviens vairs negrib pietiekams. To būs visu gadu pirmo. Jo tas Neviens reizi reiz. nedēļā ir jālauž ārā. Un jālauž akurāti, neplēšot, bet tā, lai nolūst muki. Un tur vot būs vajadzīgs maziņi pirkstiņi, lai iekšā to visu nutitīt. Jā. Un tad, kad viņš jau būs kā 4-5 centimetri jau sadzins, šeit mēs nelaužam ārā, ja? Laužam tikai šito visu. Tad, kad ir kā 4-5 centimetri, tad mēs viņu varam stādīt jau tur, kur mēs gribam viņu redzēt. Tātad, kas ir būtiski zināt par kārkliem kā tādiem? Kārkls nemīl ēnu. Ēnā viņš neaugs. Viņš mīl sauli un slapju vietu. Ja vieta nav slapja, tad mēs viņu lejam katru dienu. Pēc pārstādīšanas lejam katru dienu, pirmo gadu noteikti. Otrā gadā, arī ieteicams, bet viņš jau būs tās saknītes atzīmes. Jā, mums savu kalna gala mēs nelējam katru. Vēl kas ir jāsaprot, kad ir tāds mīts cilvēkos iegājies, kad kārkli vairojās ar saknēm. Tas tā nav. Kārklis ar saknēm nevairojās, viņam ir ļoti smalka bāžsakņu sistēma, mazām saknītēm, un attiecīgi viņu arī viegli ir utilizēt. Teiksim, ja viņš pieriebjās, piegriežās, izrauj no zemes ārā un izmet. Nav viņu grūti arī aizvēt. Tālāk. Tad, kad mēs viņu iestādām, ja, kas ir ļoti būtiski, ko jūs ārā redzējāt, tur ir daudz kļūdas. Mums ir viss, kā nevajag darīt. Jā, kā nevajag darīt.
apmēram pusmetra radiusā vajag vai nu noklāt plēvi, vai nomulčot, vai, vienmēr sakot, tur nedrīkst augt zāle. Pēc iespējas iekšā arī. Zāle nodzer ūdeni. Jā. Iekšā arī, protams, var saber akmentiņus vai vienalga ko, vai ja klampu saber akmentiņus, jā, bet lai neaug zāle riņķī, jo tikko zāle aug riņķī, viņi nodzer ūdeni un sāks kaut ārā. Arī tie dzinumi, kāpēc jālauž ārā, tas ir ļoti svarīgi. Viņi jālauž ārā tāpēc, lai viņi nesāk dzīt zarus visur, jo viņš ir slings, viņš atdos spēku tiem zariem un augšu nokalnīs. Tieši tā mēs pirmo žogu, ko mēs uzpinām, sev arī nobeidzām, jo nezinājām, ka viss ir obligāti jāizlauž. Mēs domājam, forši, viss zaļš būs. Nu, un tagad представьте, ja jums žog kaut kādi hektāri, jā, apkārt, un jums 1. gadu vajag katru nedēļu šitas visas tīri. 2. gadu Tas arī. ir nereāli. Nu, Tas ir nereāli lauzīt ārā, un tur vajag cilvēku, kas ar to nodarbojas. Jā, sadovnieku vajag. Savādāk ar žogu nekas nesaka. Kaut kur maziņu daļiņu var tā. Tā tad pirms ziemas, jā, nu var pāršņorēt pavasarī nākošajā jau, jā. Pirms saliem ieteicams ir kārtīgi saliet ar ūdeni. Lai viņš līdz augšam Lai paņem. maksimāli viņš sadzarās un tad viņš iet ziemot. Nu, tas kaut kad novembrī parasti tā izdara, nu. Kad mēs sākam griezt augšu? Ciet ūdeņus. Nu, pa to cirpšanu ir tā, ka, nu, cērt tad, kad gribās, teiksim tā. Nu, pirmā gadā es iesaku cirpt, jau kā pirmie tādi ir, sākt cirpt, lai maksimāli viņš kuplojās, ja. Nu, tā jau, kad viņš ir ieaudzies kaut kādas, 3 reizes pa sezonu noteikti jācēp. Atkarība viņš no aug vasara. ātri, Jā, kā ja zāle. ļoti labi latviešu vasarā, mitra un nekarsta, Tā kā tad viņš pagājušā vasara bija vispār. tas ir katru dienu var Jā. Mums tur uztaigāt. tādi 3-metrīgi Jā, aug. ļoti labi aug, Tā jā. kā nekad. Vot, nu. Man liekas, tas viss pateicis, ne? Основное jā, pamatu jā.